šeit bija ļoti labi. Ejam uz Daugavas stadionu. Mēs arī aizgājām un ieraudzījām astoņas bumbas Latvijas izlases vārtos. Ja apgāš astotnieku, tā ir kā bezgalības zīme, un mēs esam bezgalīgi bēdīgi, nikni, dusmīgi par to, kas notiek Latvijas futbola izlasē. Pēdējos gados Latvijas izlases un Latvijas futbola stāsts tiešām atgādina bezgalīgu stāstu par neveiksmēm, sāpēm, dusmām, kritiku un nepatīkamiem mirkļiem. Mēs gājām ciemos pie Latvijas futbola cilvēkiem parunāties, nu kā tad dzīvot tālāk. Mēs pat negājām ciemos, viņi paši atnāca, jo visiem jau gribas pateikt, visiem tā sirds sāp. Я не понимаю, да, зачем приглашали этого тренера, да, я, может быть, резко начинаю, но я абсолютно не понимаю, зачем его приглашали, да, я не понимаю его заслуг, я не понимаю, чем он может помочь латвийскому сегодня футболу. Горш, мы пели, а у тебя две кļūdas, izvēlos, то есть тренер, не Миксу Патавайнен, не Фрейович Кунгс, man prāt, nav atbilstošs treneri Latvijas izlasei, un mēs varējām atrast daudz spēcīgākus, modernākus un motivētākus cilvēkus, kas vēlētos ieņemt šo amatu un pierādīt sevi, jo, manuprāt, tā ir kļūda saknē, kas ir pieļauta. Tas, kas tagad ir pēc četrām spēlēm, skaidrs ir vienkāršākais ir atlaist treneri, samaksāt vairāk kā pusmiljonu atkāpšanās naudu un meklēt jaunu. У него большая неустойка за разрыв, но надо тогда честно признаться, раскрыть, потому что после таких игр тренер должен уходить в отставку. Это точно мое мнение. Не надо тянуть. Все равно мы через 3 месяца придем к тому, что мы будем разрывать этот контракт, мы будем выплачивать эту неустойку, хотя бы мы можем не платить эти высокие зарплаты. Да? Это надо признаться, надо сказать, все, пускай уезжает домой. Да, все, четко, ну что делать? Никто не застрахован, не получилось. Ну. Пригласите сегодня Жозе Моуриньо. Там будет один плюс. Да? Это как Бобби Робсон тренировал Порту, и Жозе Моуриньо сидел у него и впитывал что-то. Да? Тогда позовите Жозе Моуриньо, мы посадим там, Витю Добрецова, Кристопа Бланка, Сашу Цауню, там, того же Сашу Калинко, который будет у него учиться. Повторюсь, у Славиши сегодня никто учиться не будет. Александр Петрович не будет. Это он его научит. Шобрид национал изласе, ко мы саудзинам? Булгар тренер, словен тренер, серб тренер. Ир Александр Калинко, ну, палдес Девам, ко то винч тур ир. Paldies Dievam. Tā kā tajā ziņā jābūt stingrai nostājai, ja tiešām šeit ir vispadomu savienības treneri, nu tad vajag liela invazija ārzem treneriem, vilkt viņus iekšā, maksāt viņiem katrai akadēmijai piešķirt finansējumu, lai viņi var atļauties Portugaļu, es nezinu, Serbu, Slovēņu vai Itāļu treneri, un tad lai audzina tos jaunos futbolistus. Mums ir daudz spēlētāju no Vieslīgas, daudz spēlētāju no Polijas, un citām līgām, kas varbūt nav top līgas šajā brīdī. Bet tā jau ir tā treneru meistarība. Likt šim spēlētājiem parādīt 110% no savu potenciālu katrā mača. Непонятно, по каким критериям вызываются футболисты. Абсолютно мне непонятно. Один человек не играет в Верслиге. Да, сидит на замене, он выходит в составе сборной. Давайте без фамилии, без конкретики. Ну, все понимают, о каких там людях говорить, да. Скажите, как ребята, то сварак, ну, Каршауск, ну, šobrīd bez vārtiem nav pamats sastāv spēlētājs. Man grūti pateikt, kas viņam vispār viņam pašam darās iekšienē. Nu, šobrīd viņš noteikti nav bīstams spēlētājs, kuram vajadzētu pievērst tik daudz uzmanības kā 2 gadu, iespējams 3 gadu apakaļ, jā, kad viņš bija ļoti motivēts un principā no Leisgales komandām viņš varēja tikt galā. За последнее время самый талантливый футболист Тиковникс. Вы помните Тиковникса, который уезжал во Францию, который получал копейки в Лепе, который уехал во Францию из-за того, что он рвал задницу, да, он уехал туда, он был восхитительный футболист, он приехал, вернулся сюда. Некорректно обсуждать, это их личное дело. Он сегодня успокоился, у него очень хорошая зарплата, да, наверняка. Приходит самоуспокоение, да, пока вот такое будет, отмените вы этот лимит, да. Местные футболисты будут стараться рвать задницу. Šeit Virslīgā agri vai vēl spēlētāji nokļūs kaut kādos griestos, nu būsim godīgi. Un līdz ar to viņam jāmeklē ir citi izaicinājumi, bet ja citi izaicinājumi nav, nu tad tu paliec šeit un
nu, tu var sev uzturēt formā, bet es šaubos, ka tu var tik tālu motivēt, kad, kad tu tiešām audz straujiem soļiem. Ja mums spēlētāji ir 30 spēlēs, uzbrucēji gūst viens vārds, nu, viņam noteikti sev jāpapras, vai tās ir mans ambīcijas. Jā. Nu, nu, nav kas iesit. Jā. Nu, tad es nezinu, tas ir papildus treniņi, vēl motivētāk, varbūt nogriezt brīvdienas sev un papildus vēl strādāt. Futbolis vienmēr. Vienmēr ir bijis pats galvenais. Nu, vienmēr. Arī klubā mums pirmajā vietā ir spēlētājs. Vienmēr. Skaidrs, ka spēlētājs tas, kurš atcerēsies par savu treneru, par klubu, par savu valsti, nu, viņš būs arī izcila personība. Jā, nu, līdz ar to, man tā liekas, mazāk kaut kādas viltus lietas, lai atnāktu uz futbolu. Nu, ja atnāks mums 1000 skatītāji. Nu, tāds mums šobrīd ir tas līmenis. Tas, ka Polijā bija cik 1000? 80, jā? Ja? Nē, 60 laikam. Nu, un es noteikti domāju, ne jau daļa Latvijas izlases tik daudz cilvēku atnāca. Ja? Nu, tā kā tur arī nav ko mānīt paši sev un arī mūsu spēlētājiem nav ko cerēt, ka daļa viņiem atnāca uz Polijas izlases spēlu. Skaidrs, ka daļa Polijas spēlētājiem. Ja? Nu, sāksim ar 1000 skatītājiem. Nu, ar spēli vilksim klāt. Kritika dzen uz priekšu, un mēs gājām ar, nu, pat uzklausīto kritiku, dzīt uz priekšu Latvijas futbola federācijas kapteini, Latvijas futbola federācijas prezidentu Kasparu Gorkšu. Visu parādījām, visu izstāstījām. Novērojumus, viedokļus, domas, baumas, versijas un daudz ko citu. Bet ko Kaspars uz to visu atbildēja, tagad varat paklausīties. Nepatīkam ir tas, protams, kādi ir izlases rezultāti, un nepatīkams ir tas sniegums, kādu mūsu komandu parāda laukumā. Tās ir divas tās lietas, kuras ir nepatīkamākās, ka šo attiekums maiņu, varbūt tās šo lepnumu, šo pašapdevi mēs nesagaidījām no mūsu spēlētājiem šajās divās spēlēs. Nu, ko mēs tagad uzlabosim, ko mēs mainīsim, tad vien galvenais signāls ir, ka varētu tomēr, nu, zināmā mērā sodīti tie, kas nerāda rezultātu un iespējams nerāda to pašu daļu, ko sagaidīt tu un līdzi, un viņu vietā varētu nākt jaunas asmenis, kas nu daļēji. Es domāju, ka būs izmaiņas viennozīmīgi, jo, nu, viens ir gaidīt un cerēt, ka kaut kas mainīsies pats no sevis, otrs ir vienīgi kaut kas solis, un šeit ir divas daļas, viens, protams, ir spēles kvalitāte, un otrs ir šī attieksme laukuma. Un šeit jau ir salikt konkrēti soļi, kā mēs uzsīstams, tas ir gan spēlētāji, kad grib pārstāvēt izlases un ir gatavi vadot savus spēkus 100%, lai pārstāvēt Latvijas izlases starptautiskajā līmenī, tā teikt. Un, protams, arī kaut kāds jau mūsu vērtību un prasību kopums, ko treneri gribētu redzēt savu spēlētāju, jūs arī ārpuslaukuši. Mēs esam pieraduši pie pirmajiem šķēršļiem laist vaļā treneru vai diskutēt par viņa kvalitātēm, bet es domāju, ka mums ir jāiemācās uzņemties arī atbildība gan man, gan arī spēlētājiem un jāmēģina šo situāciju vērst par labu. Tā, lai Latvijas izlase būtu simpātiski gan tev kā žurnālistam, gan mūsu līdzekļiem. Tas, protams, ļoti pamatot ir neapmierināts. Президент будет это отрицать, и тренер будет отрицать. Я точно знаю, что президент участвует в вызове игроков в сборную. Да, это абсолютно 100% информация, да. То есть она изнутри сборной и так далее, да. Это я считаю в корне неправильно. Президент не должен туда вмешиваться, да. Мы знаем, как ты брался копа ар Стояновичу и Даниэлу Антужану, но это ведь вари категорически нолег то, как Владимир Сабгалова, как он педал, я состав вызвал, я вот отскай тот шот, если один курьез, ну, копии не страдал. Если годы, вот не лиц галам испроту вини обгалвуем бутību, бет скайдерс, ка ja mēs runājam par to, ka mēs cenšamies uzrunāt, un ja es varu ar savu kaut kādu ekspertīzi, vai es varu ar saviem kontaktiem palīdzēt uzrunāt kādu no potenciāliem izlases kandidātiem, es savu palīdzību neliedu,
ja mēs runājam tieši par sastāvu vai tiem spēlētājiem, kur tie piekļauti izlases izsautumā attiecīgajā, vai vēl jau vairāk likt uz laukumu, es to uzzinu droši vien brīži vien vēlāk nekā jūs žurnālisti uzzinu. Tā gan aizējām drusku prom no tieši no futbola, Andris runā arī par mārketingu. Labākais mārketings šobrīd Latvijas futbolā ir, protams, spēle uz laukumu. Jā, tas labākais mārketings. Ja kāds grib mānīt ar Ozola skaisto koncertu un teikt nāciet uz futbola spēli, nu manuprāt tas nav pareizi šobrīd. Un patiešām tā izskatās, ka izlase nespēlē labi, federācija noorganizē koncertu, visticamāk arī novirza tam zināmus līdzekļus. Un rezultāts ir vēl sliktāks, vai tas mārketings viss apkārt ir vajadzīgs, vai varbūt paliekam pie tā, ka ir tikai futbols un nāk tikai uzticamākie līdzekļi. Šeit man tev jāprasa, vai tev kā spēles apmeklētājiem tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Skaidrs, ka šeit šajās aktivitātēs, kas notiek tieši ap futbolu, tiek ieguldīts ļoti liels darbs no mūsu darbiniekiem. Un viennozīmīgi viena seja vai viens piesaists veids futbolam ir šis rezultāts, šī spēle, bet kā mēs redzam šobrīd tikai paļaujoties uz to, mēs stadionu piez vai piepildīsim. Plaši zināms, ka tev pašam ļoti patīk mūzika, apmeklē koncertus aktīvi, cik tu iesaisties šādu aktivitāšu ierosināšanā mārketinga nodeļē vai tu absolūti distancēji, tad mūzika izvēle ir kaut kāds auspirks? Mūzika izvēle vienozīmīgi nav mana izvēle. Bet tas nenozīmē, ka es kaut kādā veidā varētu negatīvi izteikties par mūziku izvēli. Es domāju, ka mūziku izvēli tieši, ja tu esi aktīvs līdzītājs, tu ļoti atbilstoši tam šo savu enerģiju un šo savu azartu pārnest, jau atbalstot Latvijas izvēli. Отношения испортились у него со всеми близкими людьми, да. Я не знаю, как он умудряется это делать, но, к сожалению, даже те люди, которые были на его стороне, сегодня против, да. Я не знаю, может быть, одумается, человек умнее, да. Не каждому там, он закончил только играть в футбол, да, одел, хочу сказать, корону, ну, громкие слова, нет. Ну, то есть не все выдерживают. Что, я там буду подать еще друзку цита, да, глупная, таска. Мне кажется, катру, Коля Сенченко, обговорим, то я повешу, как когда глупная, лей, что, и если я им садбил, да, это не всегда, конечно, устроит, как у кого-то вейда, apvainojumu savā virzienā. Un, lai mums droši vien izveidot to kvalitatīvu diskusiju, ka tev būs šeit jāiejūtās, tā teikt, tulka. Mans tulkojums ir sekojošs, ka ir šie ārkārtas kongresi, ir šī opozīcija. Nu, nav noslēpums, ka to pašu metu, kas ir liels spēks Latvijas futbolā. Nu, neesi tu lielos draugos. Nu, tā sašķeltība Latvijas futbola sabiedrībā. Tev ir, jo kamēr tu biji spēlētājs, es pieļauju, ka tev nebija vispār nekas jādala, tu darīji savu darbu kā futbolists, un es pieļauju, ka tev konflikta situācija praktiski vispār nebija. Tagad, kad tu esi citā amplua, nu tomēr ir cilvēki, kas grib pie vāras, vai kuri uzskata, ka tu dari kaut ko nepareizi. Un tas mākonis ap Latvijas futbolu, ne tikai izlases vispār ap futbolu, viņš ir diezgan liels, cik tas ikdienā traucē, un ir tā, ka tu jūti lielu pretestību un lielu tādu. Nu, daudz ķildu un tādā garā. Es domāju, ka tas, ja pilnīgi katram no malas ir redzams, ka šī pretestība ir diezgan liela, šī opozīcija arī pietiekam liela, pietiekam organizēta, un skaidrs, ka es ikdienā gribētu nodarboties ar jautājumiem, kas balstās tieši uz šīm mūsu izvirzītajām prioritātēm un censties audzēt gan futbolā iesaistīto skaitu, gan futbola popularitāti, bet tā vietā, nu, principā, mēs cikliski organizēt, esam spiesti dažādas kongresus, kuri, nu, rosināt uz dažādāko iemeslu pēc. Skaidrs, jebkuru ideju, jebkuru jauninājumu būtu daudz vienkāršāk realizēt, ja mēs vispirms jau Latvijas futbola sabiedrību būtu saliedēt savā. Да, у нас сегодня местные футболисты, которые, извините, там по 30 лет, они выдвигают условия, да, вот знаете, я вам сейчас скажу там, без фамилии, один 33-летний футболист, у которого там операции, там 20 операций и так далее, он говорит, я хочу 6 тысяч евро. Да, у нас молодой футболист, просит там в районе 10 тысяч. Играют на 10 тысяч наши футболисты? Навряд ли. Atkal varbūt nekomentēsim tieši šos skaitļus, šīs algas, bet par kopējo situāciju. To mēs zinām automātiski. Latvijas futbola sabiedrība zina, ka visu, ko saka Kaļis Sinčenko, ir jādala sākumā ar divi,
un tad nu, visdrīzāk jādala vēl ar divi. Tad sāksim, ka mēs izdalīsim ar divi. Izdalām ar divi, tas tik un tā ir salīdzinoši daudz, redzot, ka izlasim... Tad es saprotu kontekstu, jā. Saprotu kontekstu un bija ļoti tās diskusijas par leģionāru limitu jau pirms šīs virslīgas sezonas. Skaidrs, ka šobrīd viņas aktualizēsies, jo daudziem spēlētājiem ir jāpārslēdz līgumu un šī izmaiņa par pievienojot vienu leģionāru vai ne federācija audzētu spēlētāju kvotu, kādam var likties vēl nepietiekamas paaugstinājums. Protams, ka tas arī būtu uzdevums arī jauniem valsts locekļiem savu komiteju ietvaros izvērtēt, vai ir nepieciešams pamainīt un varbūt straujāk virzīties kādā citā virzienā. Jo šeit ir viens emocionāls aspekts, skaidrs, ka man gribas, lai spēlē Latvijas čempionātā vietējie spēlētāji, kā tas ir arī daudzas skandināvijas čempionātos, kur principā jebkurš labais spēlētājs cenšās braukt uz ārpus. Mēs ar Krišiem telefoniski sazinājāmies, paklausīsim atkal, mēs runājam, atgriežamies pie trenera, bet nopietnās futbola valstīs vienu un to pašu tēmu apviļā 100 reizes. Tāpēc arī vēlreiz par treneri, par Slavišu Stojanoviču, ko Krišiem es domāju par viņu pieņemt. Tikai 1. martā mums tika paziņots, tas bija 2 mēneši. Šādā situācijā profesionāls federācijas vadītājs, menedžeris būtu rīkojies sekojoši, ja rodas problēmas ar pirmās izvēles treneri, piemēram, tas bija Stojanovičs, tad noteikti viņam bija B, C un D izvēles, kuras vajadzēja aktivizēt uzreiz, jo, kā redzam, nu, es nezinu, es pat tajā brīdī neredzēju nekādu iemeslu, kāpēc, lai Stojanovičs vajadzētu apstiprināt par izlēmu. Tad šeit Krišiāns nepārmet to izvēli kā tādu, bet viņš pārmet, ka tajā brīdī, ka tas viss process ievilkās, tu pats labi zini, cik mēneši tas vilkās, ka tu nepārliec uz citu variantu, ņemot vairāk ļoti maz laika palikt. Bija mums arī jau, kā Krišiāns savā jautājumā vai apgalvojumā minēja gan B, gan C variantu, kur principā arī tika apspriest tajā pašā futbola federācijas valdē. Un, nu, tas mūsu lēmums bija iet ceļu tieši ar Slavišu. Tas, ka viņš būs izlases treneris, skaidrs, ka mēs to par to diskutējām vai to jau zinājām mazliet iepriekš, bija kaut kādas nianses, kuru dēļ mēs nevarējām pirms tā laika runāt par to publiski vai apgalvot to publiski. Tas, ka viņš saviem pamata pienākumiem varēja ķerties un veikt šo izpēdu darbu jau agrāk, tas ir pats, ko es neskatāju. Un visbeidzot pēdējais, arī tautai nauda interesē, skaitļi, algas. Krišiāns Kļāņš mums nosauca summu, kādu Slavišu Stojanovičs iespējams pelna. Redzot, kādi ir rezultāti un dzirdot šos skaitļus uzreiz, kur mūsu raidījuma futbolbumas skatītāji būs neapmierināti un uzskatīs, ka šāda nauda par tādiem rezultātiem nav jāmaksā. Paklausamies skaitļus un paskatīt, kas atbilst patīk. Tas, ko tas tā informācija, kas ir manā rīcībā, tātad Stojanovičs algi ir minimums 200 eiro gada. Tātad pa trim sezonām tieši 600 tūkstoši. Tas ir tas, ko es, protams, neesmu redzējis līgumu, bet nu, tu stāvoši cilvēki tādu, ka... 200 tūkstoši eiro gadā. Es domāju, vai viņiem ir tas pats avots, kas Koļisničenko un viņa apgalvojumi. Bet, principā, nu, futbola bumbas skatītāji un klausītāji varēs, viņiem ir šobrīd viens apgalvojums vai viens fakts, kas vieno Koļisničenko un Kļaviņu, ne tikai pirmais būs uzvārdā, bet arī, principā, vēlmi pārstīvāt un arī šajā gadījumā Kļaviņa apgalvojums ir jādara divi. Pat mēs dalām ar 200 tūkstoši eiro gadā? Nu, es neesmu tiesīgs nosaukt precīzi summu, bet kā teicu, šis viņa apgalvojums ir jādala krietni. Mums visiem gribētu zināt, cik ir pelna un ir šajos līgumos ietvērts konfidencialitātes. Atpilnis, bet vēlākā daļa īstenībā no šiem video sveicieniem vai video jautājumiem bija tāds dzeltenās preses līmenis. Varbūt var atklāt, kas mums tik daudz vai tā kompensācija, kas būs šādā C scenārijā, ka mēs ar viņu širamies pirms laika, vai viņa būs atbalstos ar tam atbalstosējumu algas apmēram, kas ir viņa jāvēl protams, tas ir mazāk skaidrs. Jā. Tas, ka paldies par atvēlētību.
Veiksmi satabēju spēlēt. Paldies, paldies, paldies. Nesaki tā, es protams, ka ceru, bet šis apgalvojums nav mums mīļākais apgalvojums. Mēs katrā ziņā gan no Futbola federācijas darbinieku puses darīsim visu, lai mēs tikai uzlabotu gan sniegumu laukumā, gan arī mūsu sniegumu publiskajā telpā, pašā futbola sabiedrības saliedētībā, kā arī futbola popularizācijā, jo tas mūsu lielais mērķis. Emocija vispār nav nekāda, ne pozitīva, ne negatīva, tāda drusku nolemtības sajūta. Ticiet man, arī žurnālistiem nav viegli. No vienas puses mums ir jāpopularizē futbols, jāaicina līdzi spēlēm, bet nu, man šobrīd neceļas roku to darīt, zinot, ar ko viņi var saskarties futbola stadionā. Tālāk intervijas ar futbolistiem pašiem pēc šādiem mačiem. Jūs domājat, viegli jautāt viņiem, nu, kādi bija iemesli, ka tu esi pazaudējis 37. reizi pēdējo 5 gadu laikā. Nu, vieni un tie paši teksti un tā kritika vairs sen nestrādā, līdz ar ko arī mums ir grūti. Un mēs pēc tam ar tādām smaidīgām sejām ejam uz virstīgu un sakam, re, kur ir īstais futbols, re, kur ir čempionāts, kura katrs var uzvarēt katru, kurš aug un attīstās katru gadu, bet cik šajos vārdos ir patiesības, cik ir liekulības, cik ir vienkārši teikumu, lai, teiksim tā, lai cilvēki vairāk pievēršas un interesējās futbolu, tas ir jautājums, uz ko jūs labāk paši atbildat. Nē, nu, varam atkal atbildēt ar to, ka cita futbola, labāka futbola mums nav, tāpēc jānāk uz virslīgu un atkal ar to humoru pieskaņu pasakot, ka virslīgas spēlē nekad nebūs tā, ka divas latviešu komandas zaudē. Vismaz neizšķirts būs, vēlamā kārtā varbūt kāda arī uzvarēs un būs pozitīvās emocijas no futbola. Uzvarēs kādu komandu, kur ir 6 latviešu laukumā. 11. Nu, pārsvarā aizsardzības līnijā, vārtu guvēji būs leģionāri, bet tik un tā tas ir mūsu vietējais futbols un vismaz kaut kādas pozitīvās emocijas virslīga sagādā atšķirībā no izlases. Nu, virslīga arī tāds svētku, kaut kāds process svētki, kas vienmēr tev līdzās, lai arī tie svētki ir ļoti, ļoti lokāli un mazi, kā tavas vecmammas dzimšanas diena, bet, nu, ne katra, bet, nu, ne jubilē, bet vienkārši parasti dzimšanas diena, bet, nu, tomēr. Jā, savā ziņā tiešām ir labi, ka tagad ir tikai virslīga, Latvijas kausa izcīņa, Eirokausi vasarā un varam atlikt izlasi līdz septembrim. No vienas puses labi, no citas puses atkal, kas mani kaitina, ka pienāks septembris. Futbolisti pa šo laiku atkal būs pelnījuši savus 1000 klubos un viņi jutīsies atkal labi. Atkal stāstīs mums par jaunām cerībām, ka jānospēlē labi un ka nebūs uzreiz šīte atbilde pēc šādām spēlēm. Vispār, nu, mums jau ir tā, mēs nevaram pamest mūsu futbolu, nu, kur mēs iesim? Iesim fanot par Anglijas futbolu un ar pilnu sirdi just līdzi Anglijas varoņiem, viņu varoņiem, citiem varoņiem, svešiem varoņiem. Mums ir savi varoņi, ar kuriem mēs esam izauguši, kurus mēs pazīstam. Mēs zinām, kāpēc dažreiz viņi nespēlē labi un negribam atklāt, kāpēc viņi nespēlē labi, jo nu, tas ir privātās lietas un par privātām lietām man personīgi nepatīk runāt. Nu, grūti mums pierunāt aiziet no Latvijas futbola, ir arī aicinājumi, piemēram, izlasēji palīdzēt ar handbolistiem, handbolistus likt futbolistu vietā izlasē, ir aicinājumi mums pārkvalificēties par citu sporta veidu žurnālistiem. Nu, neizdosies, mēs esam tik pacietīgi, lai cik būtu to zaudējumu un tā negatīvismu. Lai gan šogad bija piemērs, ka Dānijas futbola izlasē spēlē top futbolisti, mūsu sieviešu futbola izlasē florbolisti parādīsies tagad, tā kā process jau tā kā rit. Nu, un kas tālāk? Varam atkal sagaidīt kaut ko sliktu no Eirokausiem, jo tāda sajūta, ka jābūt vēl kaut kam sliktam, jo nevar priecāties tikai par virslīgu un uzvarām un sīvajām cīņām, noteikti jābūt vēl kaut kam sliktam. Es tā, protams, tā saku, bet vēlos un sirds dziļumos ļoti ceru, ka Eirokausas būs tā pozitīvā dzirksts. Tiešām Eirokausi varētu būt tas grūdienas tā dzirkstele, ja nu kāds klubs pēkšņi pārvar divas, trīs kārtas uzspēlē ar kādu klubu no top lielvalstīm. Līdzīgi kā futbola klubs Jelgava pirms dažiem gadiem veiksmīgi spēlē Eirokausos un bija tā, ka pat Linda Līn nāca uz spēlēm un bija kaut kāda pozitīvisma pazīmes. Un es ceru, ka varbūt arī tas palīdzēs un kas vēl būtiski, šis palīdzētu arī izlases futbolistiem atgūt pārliecību, ka mēs vispār kaut ko varam, kaut vai ar leģionāru palīdzību blakus, kaut vai ar veiksmes palīdzību, bet uzvarēt kādu Eirokausos, lai to pārnestu jau septembrī uz izlases mačiem. Tu piedāvā Eirokausas, piedāvā vēl vienu alternatīvu, citas Latvijas izlases. Mums jau daudz to izlašu. Viena pa šogad spēlēs fināla turnīrā U19 telpu futbola izlase, vēl ar sieviešu futbola izlase, vēl ar dažādas jaunatnes.
kāds izlasē, tā kā ir no kā izvēlēties, Edmund, ko tu izvēlēsi, kur izlasi tu izvēlēsi? Nu, nav divreiz jāmin, protams, ka Latvijas U19 puiši izlasē tā, ka ik pa laikam mainās gada gājums, mainās sastāvs, mainās pat treneris, bet joprojām mēs turpinām šajā vecumā spēlēt ļoti veiksmīgi. Vienīgais viens uzvārds šeit tur uzspēlētajā U19 izlasē bija Roberts Uldrits. Tagad Normunds Uldrits, un tieši ar Normundu mēs parunājām par nu pat aizdīto Baltijas kausu, ko, protams, mēs uzvarējām. Protams, ka ir prieks uzvarēt Baltijas kausā. Tas ir tāds nozīmīgs turnīrs visām Baltijas valstīm, kurā vienmēr gribas uzvarēt, diezgan tādi principiāli pretinieki. Un, manuprāt, izdevās trīs labas spēles. Somija bija tādi spēcīgākā, viņas neuzvarējām, nospēlējām 0-0. Bet taču pret taviem abām kaimiņu valstīm izdevās uzvarēt diezgan pārliecinoši. Tāpēc es uzskatu, ka bija labs turnīrs, laba pieredze un varēja iegūt arī labas emocijas. Parasti jau saka, ka Latvija un Lietuva plus mīnus viens un tas pats futbolā. Kā izdevās ar tik lielu rezultātu sagrot pretiniekus vai rezultāts bija atbilstoši arī spēles gaitai? Nu, manuprāt, tieši jauniešu izlasēs mēs šobrīd esam spēcīgāki. Arī U21 izlasē uzvarēja Lietuvu ar 2-0. Tā kā, manuprāt, jauniešu izlasēs mēs tieši esam spēcīgāki un tajās mēs varam viņus pārspēt gandrīz katru reizi. Tad čehu treneris Dovalils pastāsti par viņu, gan kā par futbola treneri, gan ārpus laukuma, kāds viņš ir iepazīstinis skatītājs ar viņu. Es teiktu, ka viņš ir tāds ļoti profesionāls cilvēks. Var redzēt, ka viņš ir strādājis ar labu līmeņu futbolistiem Čehijā. Un, manuprāt, viņš ir tāds, kurš ļoti spēj motivēt komandu spēlēt pareizi, spēlēt tā, kā viņš to grib. Un viņš arī pieredze trenēt tāds meistarīgs spēlētājs, kur ir māks spēlēt ar bumbu, nevis tikai aizsargāties, un kuri prot arī paši veidot uzbrukumus, veidot spēli un veidot rezultātu. Nu, uz ko viņš liek uzsvaru? Cik svarīga ir taktika vai varbūt vairāk tieši praktiskie vingrinājumi, standarta situācijas? Kas ir tas viņam varbūt atšķirīgais salīdzinājumā ar citiem treneriem? Manuprāt, viņa tas galvenais ir tas, ka viņš saka, lai mēs nebaidamies spēlēt ar bumbu, lai mēs spēlējam droši. Tas, ja kļūdās, nav nekas traks, jo visiem sanāk kļūdīties. Bet tā mēs mācāmies spēlēt un tā mēs apgūstam tos futbola visus principus. Raimonds Krollis, vārtu mašīna viņš bija šajā turnīrā. Kā viņam tas izdevās? Vai jūs no viņa gaidījāt? Vai tie bija viegli vārti? Nu, viņš ir tāds spēlētājs, kurš ļoti progresējis pēdējā laikā arī virslīgā iesit divus vārtus. Tāpēc īsti nebija tās pārsteigums, ka viņš iesit tik daudz, jo viņš ir labs spēlētājs, viņam ir labs sitiens. Viņš prot atrast tās epizodes, kad var iesist un prot arī tās izmantot. Nu, noteikti, ka komandā bija kaut kādi, nezinu, joki vai pievēršāt viņam īpašu uzmanību, pastāst kaut ko par to? Protams, bija vēl arī šodien, bija atgriežoties klubā, bija joki par visvairāk par pirmo spēli, ka viņš tur 4 gols iesit, ka neviens tā vēl īsti nav izdarījis. Cik mums zināms bija, tad bija tādi, jā, tādi joki par to. Raimonds noturēsies pie zemes, nesāks skatīties kaut kur uz zvaigznēs? Viņš noturēsies, viņš jau tagad ir noturējis pie zemes, viņš jau saka, ka tā bija komandas spēle, ne jau tikai viņš viens. Mēs jau jokojam, ka viņš viens atnes to kausu, bet viņš jau saka, ka tā bija komanda tiešām. Bija arī laba aizsardzība, laba pusvarga, viss spēlē kā viena komanda. Sociālajos tiklos diezgan liela uzmanība arī pievērsa tā fotogrāfija ar Baltijas kausu, tev autobusā, atceroties, ka arī tos brālis pirms dažiem gadiem to pašu paveica. Nu, pastāsti, tā bija iestudēt? Mēs tā sarunājam ar vienu no izlases komandas biedriem, Gabrielu Kirkilu, ka mēs varētu uztaisīt tādu bildi pēc uzvaras, un tad viņš teica, jā, ka mēs pakcīsimies, kā Roberts to izdarīja, un tad mēģināsim atkārtot to pašu ar mūsu kausu un mūsu autobusu un visu to pašu trīs gadus vēlāk vienkārši. Kurš bija tas, kurš uzraka to fotogrāfiju, atcerējās par tādu fotogrāfiju? Mēs par to runājām kaut kad jau iepriekš pirms Baltijas kausa, par to, ka ja mēs uzvarēsim, tad tā vajadzēs izdarīt, un tā arī sanāca. Vēl nedaudz par virslīgu. Pagājušajā gadā jau Paguvi debitēt virslīgā pieminēja arī šīs sarunas laikā, ka virslīgā tomēr ātrumi ir daudz lielāki. Nu, pastāstīt, cik viegli vai grūti ir jauniem futbolistiem ienākt virslīgā, jo daudz arī raksta un sūdzas par to, ka jauniem spēlētājiem netiek dota iespēja, ka tas ir pārāk grūti, un top komandas nu, nelaiž laukumā tos U21 vecuma futbolistus. Kā tev, kā tu jūties laukumā? Sākumā tas nav viegli jāspēlēt virslīgā, jo, piemēram, starp dublieru čempionātu un starp virslīgas čempionātu ir arī ļoti liela starpība tieši to ātrumu un līmeņu ziņā. Taču es uzskatu, ka tieši futbola klubā meta tas ir visvieglāk, jo šeit ļoti uzticās jauniešiem. Un arī treneris Andris Rihards ļauj jauniešiem spēlēt, ļauj jauniešiem darīt to, ko viņi māk, un netik ļoti ierobežo. Un, piemēram, nav tā, ka pēc kaut kādas kļūdas uzreiz nākamās spēles viss ir uzreiz maiņā vai ārpus sastāvā. Ļauj kļūdīties, ļauj mācīties pašiem un palīdz arī
uzlabot savu spēju. Cik ilgi plāno palikt šeit, attīstīties futbola klubā Meta, jo cik zinu, interesi par tevi jau bijusi, tai skaitā no Itālijas. Ko saka tavs tētis Askolts un kādas pašam par to domas ir? Nu, man šķiet, ka pagaidām vēl jāapspēlē Latvijā, jāapspēlē virslīgā, jāpierod pie tā profesionālā līmeņa, pieaugušo spēlētāju līmeņa un tad, kad būs jau tāds vīršķīgāks un pieredzējušāks, tad varētu doties uz ārzemēm. Pasakā par pelnušķīti, Ķirbis pārvērtās par karieti. Šogad virslīgā šī karieta ir Jūrmalas Spartakam. Gluži vai neticamas pārvērtības sezonas gaitā, komanda, kas pirmi aplī zaudēja gandrīz visiem, tagad otri aplī uzvar visus. Tas ir kaut kāds brīnums, šķiet, ka mēs vairs neko nesaprotam no futbola, tāpēc devāmies pie Nuncio Dzevetjere, Jūrmalas Spartaka itāļu trenera, kurš pastāstīja par šo te noslēpumu un šīm pārvērtībām sezonas gaitā. Nuncio, tell us how it is possible to make such a progress, such a two different parts of the season, like in the start of the season, which was very bad, and now it's like perfect. Sicuramente la squadra ha fatto un passo in avanti, sta crescendo. Inizialmente abbiamo avuto tanti problemi con il testamento dei calciatori, e il fatto che tanti giocatori era la prima volta che erano fuori di casa, in un altro paese, in un altro campionato, e essendo anche giovani è chiaro che ci voleva e ci vuole un periodo d'adattamento più lungo. Infatti qualche calciatore è cresciuto molto, altri sono più indietro, e quindi dobbiamo lavorare duro come abbiamo fatto questi ultimi due mesi, e di questo devo ringraziare i ragazzi perché si stanno impegnando al massimo. When you had one loss, the second loss, the third loss and many goals conceded, were there some angry talks with the team? Were you angry or you just worked? Io credo nel lavoro, quindi il mio obiettivo qui è lavorare tanto, lavorare duro. Io penso che se crescono i calciatori cresce anche la squadra, e quindi ho solo chiesto ai giocatori di lavorare di più, lavorare duro. Devo ringraziare anche la società che ci ha messo nelle condizioni di lavorare bene, sia come strutture, sia come mezzi di lavoro. Mi ha messo a disposizione uno staff qualificato, però detto questo so quanto è difficile il calcio, so che verranno periodi più difficili, e quindi il mio compito è preparare la squadra affinché quando arriveranno questi periodi siamo più maturi, siamo più pronti per evitare di fare quelle brutte partite e quelle brutte sconfitte che abbiamo fatto all'inizio. When we talk about Italian football, Italian coaches, we sometimes think about Catenaccio. Can you tell us what is your philosophy as a coach? What type of football you love and try to make on the field? Ma io credo che questa del Catenaccio è una storia vecchia. Adesso sicuramente il calcio italiano si è evoluto. È chiaro che la scuola degli allenatori in Italia fa sì che l'allenatore cerchi di curare ogni dettaglio, però c'è da dire che adesso lo stiamo vedendo, che partendo dalla nazionale maggiore nostra, che sta esprimendo un calcio molto europeo, molto bello, abbiamo l'Under 20 che è arrivata alle semifinali dei mondiali, l'Under 21 che è una squadra molto forte. Credo che questo concetto di Catenaccio sia sicuramente superato. Quello che mi piace sottolineare è che sicuramente l'allenatore italiano cerca di lavorare sodo curando tutti i particolari. Again, if we talk about your progress of your team during the season,
you have admitted that your English is not so good, so maybe the one of the reasons is also that you finally team hear you and understand perfectly what you want. Sì, è una delle tante cose. C'è da dire che in squadra non abbiamo solo giocatori che capiscono l'inglese, qualcuno non parla inglese, e abbiamo giocatori di tante nazioni, quindi è oggettivamente difficile riuscire subito ad amalgamare la squadra e farla diventare forte. Però io dico che noi siamo adesso, abbiamo costruito una base buona, però dobbiamo ancora migliorare, dobbiamo lavorare ancora duro. A prescindere dalle vittorie o le sconfitte, parlo della crescita dei calciatori. Tanti calciatori possono sicuramente crescere di più. Tell us about Edgar Zgauroč. Is he for you more as a player? We know he was one of the nominees for the best player of the month. Or is he more about club work and helping you? And also he knows Italian, also probably it's good for you and for us. Sì, Edgar, al di là che è un amico prima di tutto, lui è un giocatore molto forte, ho avuto 10 anni fa a Ventspils da giovane. È chiaro che adesso, avendo 2 responsabilità, una da direttore generale e una da calciatore, non è facile. Lo sta facendo per me, per la squadra, per la società. Per lui è difficile, sicuramente. Però è un ragazzo che dà tutto per lo Spartax e per questo va ringraziato. Vispār žēl, ka Jurmalas Spartaks šovasar nespēlēs Eirokausos. Nuncijot Zviet Erikan, kā ir vadījis Latvijas komanda Eirokausa grupu turnīrā. Bet mēs ar citām 4 vienībām dosimies šajā Eiropas piedzīvojumā. Šoreiz pareizajā virzienā iesim, jo lidosta bija tur noteikti. Lai ko mums ielozēs, mēs centīsimies apmeklēt mūsu komandu spēles un kā Allaš ceram uz interesantiem galamērķiem. Arkādī, kur tu vēlētos doties? Izbraukumu. Man kaut kā nepietika ar Balkāniem, Maķedoniju, Albāniju. Es gribu vēl pāris valstis tur paķert. Nu, man arī patīk Balkāni, man patīk tās nelīdz galam attīstītās valstis, kolorītās valstis. Kurš mūsdienās nav bijis Rietuma Eiropā attīstīties valstīs, Eifeļa tornis, Madrida, Roma? Tas viss jau ir bezmaz vai apnicis un neinteresants. No, pamēģi līdz šim pilsēt. Tam tik līdz Madridas Reāli, līdz Romai. Tas arī fakts, bet tu manas domas saprati, ka interesanti tieši tās mazās, nelīdz galam attīstītās, nabadzīgās valsts, kuras varbūt kaut kur atgādina mūs, bet tomēr parasti ir izceļas ar kaut ko un ir atšķirīgs. Man favorīti joprojām Jeruzalme, es zinu, tev Tiraspole ir numur 1 no Eirokausa izbraukumiem. Jā, tie izbraukumi palikš atmiņā vislabāk. Nevis brauciens uz kādu Rietuma Eiropas valsti, bet tieši uz austrumu pusi vai kaut kur tālu dienvidos.